Svinīgajā pasākumā par godu līguma parakstīšanai par magnētiskās rezonanses aparatūras iepirkšanu piedalījās gan tie, pateicoties kuriem sākās šī projekta realizācija, gan tie, kuri turpmāk izmantos šo aparatūru darbā. Tas ir jau nākošais etaps slimnīcas attīstībā. Kā jūs zināt, dzīve iet pa spirālu uz augšu, un es domāju, ka mēs esam nonākoši, teiksim, spirāls jau nākošā loka tajā punktā, kurā mēs citā līmenī bijām kādus gadus 10 atpakaļ. Un kā es jau minēju, ka Ventspils ir pilsēta ar rītdienu. Un man prieks, ka arī mūsu slimnīca vienmēr ir domājusi uz priekšu. Un es saprotu, ka mēs esam pirmā slimnīca Latvijā, kas parakst jau reālu piegādes līgumu, kas nozīmē to, ka mēs esam šobrīd atkal priekšā pārējiem šo te līdzekļu apgūšanā. Slimnīca visu laiku strādā ar finansējumu piesaisti, jo tiešām Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca regulāri plānveidīgi iegūst nopietnas finanses līdzekļus savu pakalpojumu kvalitātes uzlabošanā un pieejamībā, jo, kā es teicu, mēs esam gan strādājuši jau no 2004. Gada ar Eiropas Savienības līdzekļiem, gan slimnīca regulāri katru gadu iegūda savus finanšu līdzekļus un arī Ventspils pašvaldība katru gadu piešķir finansējumu. Jaunajai magnētiskās rezonanses aparatūrai ir virkne priekšrocība. Pirmā no tām tiek saīsināts izmeklējumiem nepieciešamais laika periods. Kas sagādā diezgan lielas grūtības dažiem pacientiem tik ilgi nogulēt. Un ar šo jauno iekārtu Ingenija 1,5 teslas, ar D-Stream, kas ir aprīkota ar D-Stream tehnoloģiju, izmeklējums ir ātrāks un daudz kvalitīvāks. Pacientiem tas nozīmē īsāku laiku, ko viņš pavada magnētiskās rezonanses iekārtā. Un ārstiem arī, protams, ātrāks izmeklējums un attēlu kvalitāte, salīdzinot ar analogo iekārtu, attēlu kvalitāte ir daudz labāka, jo D-Stream tehnoloģija novērš ierobežojumus, kas saistīti ar digitāliem datu pārraides kanāliem. Ērti tas būs arī slimnīcai kopumā. Jaunā aparatūra ir izdevīgāka eksploatācijā, tā prasa mazākas izmaksas. Pirmkārt jau tādēļ, ka izmantots jauna tipa magnēts, kam nav nepieciešams tik daudz elektroenerģijas. Kā arī iekārta ir aprīkota ar Zero Boil-Off tehnoloģiju, kas nozīmē, ka iekārta darbības laikā neizmanto dzesēšanas šķidrumu hēliju, kurš arī attiecīgi sastāda izmaksas. Jau nākamgad tiks uzstādīta jaunā diagnosticējošā aparatūra. Šobrīd tā tiek izgatavota īpaši Ventspils slimnīcai. Iekārta šobrīd parakstot līgumu, viņi tiek rūpnīcā sagatavot un tad vēst uz Latviju un viņi tiks uzstādīt esošās iekārtas vietā. Cik ilgi jāgaidā? Līgums paredz, kad piegādātājiem iekārti ir jāuzstāt 56 dienu laikā, tā kā varam viegli izreikināt, tas ir 22. Janvārs, ir pēdējais datums, kad iekārtai jābūt uzstādītai un pacienti to varēs izmantot. Protams, piegādātājs sola, ka viņi to darīs maksimāli ātri, bet nu, līgumā ir 56 dienas. Vidēji magnētiskās rezonanses izmeklējumus Ventspils slimnīcā veica 10 līdz 12 cilvēkiem dienā. Jau tuvākajā laikā pacientu skaitu būs iespējams palielināt. Katra reize, kad tiek parādās tirgu kāda jauna tehnoloģija, tai brīdī ir attēlu kvalitāte ļoti svarīga. Un tas iespējas ir, kad viss ir ļoti labi un ir ļoti precīzi attēli, bet kā rāda mūsdienas, tas tā bilde ir katru reizi tiek uzlabota. Pagājuši 10 gadu kopš iepriekšējā magnēta, tā attēlu kvalitāte ir kritusies un tādēļ mums ļoti svarīgi uzlabot to, tieši to attēlu kvalitāti. Tā ir iespēja izmeklēties bez jonizējošā starojuma, gūt daudz precīzāks, iegūt daudz precīzāks attēls un diagnostiku un arī diagnozes uzstādīt daudz precīzāk. Magnētiskās rezonanses tomogrāfija ļauj izmeklēt audus un iekšējos orgānus, izmantojot kodola magnētisko rezonansi. Par šīs metodes izgudrošanu tika piešķirta Nobela prēmija. Medicīnā katrā iekārtē ir savu vietu, un ja cilvēkam ir iesnas un viņš ir izmeklēties ar magnētisko rezonansi, tas, protams, ir gluži nevietā, bet ja cilvēkam ir nopietnas problēmas, tad magnētiskā rezonance kā viens no galvenajiem instrumentiem liedzam ir ļoti svarīga iekārta, kurai būtu jābūt tāda līmeņa slimnīcā, kāda ir šī slimnīca. Tehnoloģija mēs atgriezīsim vēdru un paskatīsimies, kas pacientam iekšē ļoti novecojas, jo pirms tam, kā ārsts sāk
Viegli terapiju viņam būtu jābūt visai informācijai par to, ka šim pacientam kait, lai nesanāk tā, kārstējot vienu lietu, citu lietu mēs stipri nopietni pasliktinām. Piemēram, ja cilvēki saka, nu, man ir kāda naudiņa, es vēlētos viņu ieguldīt savā veselībā, tad magnētiskā rezonanse ir viena no metodēm, kur var veikt, piemēram, visa ķermeņa magnētisko rezonansi un tiešām mēģināt noskaidrot, vai viss ir kārtībā, vai tomēr ir kaut kas, kas būtu jāizmeklē padziļināt. Jauna magnētiskās rezonanses tomogrāfa iegāde ir tikai pirmais solis, realizējot projektu, kas turpināsies līdz 2022. Gadam. Nākamais solis ir vēl kādas aparatūras iegāde. Nākamais līgums tiks noslēgts par mamogrāfijas iekārtas iegādi. Projekta ietvaros vēl Ventspils slimnīca iegūs jaunas ultrasonogrāfijas, rentgena un endoskopijas iekārtas. Solvita Demante, Tatjana Saksakanskiņa, Žodziņš, Kurzemes televīzija.